Kritiski apdraudētās sugas ūpju ligzdās aug pirmie jaunie putni. Šis ūpītis aug vienā no mākslīgajām ligzdām īpašajām platformām, kuras izstrādājas ornitologs Pēteris Daknes, lai veicinātu populācijas atjaunošanos, Latvijas ornitoloģijas biedrība mežos izvieto mākslīgās ligzdas ūpjiem. Vienlaikus arī tiek pārbaudītas ligzdošanas sekmes. Jau ir apzinātas 4 ūpju apdzīvotas ligzdas, no kurām 2 ir cilvēku veidotas. 3 ligzdās aug 3 ūpīši. Pēdējo reizi tik lielu skaitu mazuļu vienā ligzdā konstatēja tikai 2017. gadā. Līdz jūnija vidum plānots pārbaudīt gandrīz 200 mākslīgo ligzdu vietu. Pie vienas no dabiskajām ligzdām Rīgas mežos ir izvietota automātiskā foto un video kamera, kurā pētniekiem sniedz ieskatu ūpēnu ikdienā. Ligzdas pārbauda un kameras izvieto entuziasti, tās finansē no privātiem līdzekļiem un ziedojumiem. Valdības apstiprinātais sugas aizsardzības plāns paredz līdz 2029. gadam uzstādīt vairāk nekā 2900 mākslīgo ligzdošanas platformu.